так, что вы сестры совершенно. Šodien presas konferencē piedalīsies izglītības un zinātnes ministra Marija Sēle, skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku izpilddirektore Agra Bērziņa, radošās koncepcijas autore režisore Inga Kišāne un mūsu divi pastāvīgie lieldraugi – Māris Mančīnskis, Svetbankas valsts priekšsēdētājs un Nēne Jīkī. Es ļoti mācījos izmanāšu uzvārdu – Rīgas pilsētnieka valsts priekšsēdētājs. Bet kā pirmajam dosim vārdu Mārītei Sēlē. Labdien, cienījamie preses konferences dalībnieki! Man patiešām ir liels prieks šodien būt šajā pasākumā un teikt, ka darbi dziesmu svētkiem un deju svētkiem ir patiešām gandrīz pabeigti, varētu tā teikt. Mēs esam gatavi svētkiem. Šobrīd ļoti intensīvi notiek vēl skates, lai izraudzītu tos dalībniekus, bet esam apmierināti ar darbu norisi un esam pārliecināti, ka šie būs lieliski svēti. Un vēlos minēt vēl divas lietas ievadam. Pirmā lieta par to, ka šobrīd dažādos kontekstos, gan Latvijas kontekstā, gan Eiropas, gan pasaules kontekstā tiek daudz runāts par sadarbību un par tā saucamo starpsektoru sadarbību. Un es domāju, ka šie svētki ir lielisks piemērs, kur ir iesaistīts ārkārtīgi daudz cilvēku, kur bez ļoti aktīvas sadarbības starp vecākiem, starp ierēģiņiem, starp ļoti daudziem skolotājiem un arī starp uzņēmējiem svētku norise nebūtu iespējama. Un tāpēc šodien ir arī patiesi prieks, ka arī šai zālē un šodien preses konferencē piedalās arī lielākie svētku atbalstītāji. Mēs esam ļoti pateicīgi Svetbankai un arī Rīgas piensaimnieka zīmolam Kārums par vislielāko atbalstu svētku norisē. Un vēlos arī minēt, ka svētkos piedalīsies ne tikai bērni un jaunieši no Latvijas, bet mēs esam ļoti priecīgi, ka svētkos piedalīsies arī jauniešu kolektīvi un bērnu kolektīvi no daudzām pasaules valstīm. Un tas ir vēl viens apliecinājums tam, ka latviskā identitāte un latviskā kultūra ir patiešām svarīga arī cilvēkiem, kuri šajā brīdī nav Latvijā. Un vēlos arī minēt, ka šie svētki ir apliecinājums arī tēzē par to, ka cilvēks kā harmoniska personība, kuram ir gan nepieciešamās zināšanas un prasmes eksaktējos mācību priekšmetos, gan arī nepieciešamās saiknes ar kultūru un mākslu ir ārkārtīgi svarīgas izglītības sistēmai kopumā, un šie svētki ir tam apliecinājums. Ceru, ka mums šodien būs patiešām konstruktīva un iedvesmojuša preses konference un gatavojamies svētkiem. Paldies! Agra Bērziņa, lūdzu par organizatoriskiem, mākslīgajiem procesiem. Jā, labdien, cienījamie klātesošie! Man ir arī ārkārtīgi liels prieks būt šodien kopā ar visiem jums un īpaši šajā īpašajā preses konferencē, kur mēs kopīgi uzsākam vienu lielu ceļu, jau kas ir pavisam, pavisam tuvu. Šobrīd Latvijā notiek pilnās parā skates. Ir beigušās jau daļa skates, un šodien mēs turam īkšķus, lai labi veiktos dejotājiem gan Viesītē, gan Rūjienā, kur notiek lielās tautas deju kolektīvu atlases skates. Šobrīd strādājot pie svētkiem, gatavojot visu mākslinieciskās programmas, var droši teikt, ka ir mākslinieciskās process uzsācis savu pēdējo etapu. Idejas ir skaidras, radošās grupas strādā, lai varētu koncerti noritēt pēc iespējas
kvalitatīvāk, pēc iespējas interesantāk, aizraujošāk, izmantojot dažādas tehnoloģiskās iespējas, kas šobrīd tiek dotas, un izmantojot iespējas, kas svētkos piedalās bērni no pirmskolas vecuma līdz 22 gadu vecumam. Un līdz ar to koncerti tiek veidoti interesanti, aizraujoši, mūsdienīgi, lai būtu saistoši visiem, gan pašiem dalībniekiem, gan skatītājiem un klausītājiem. Svētkos mēs gaidīsim vairāk nekā 37 tūkstošus dalībnieku. Svētkos piedalīsies 16,5 tūkstoši tautas dejotāji, kuri veidos trīs lielus koncertus Daugavas stadionā līdz Varavīksnei tikt. Vairāk nekā 12 tūkstoši dziedātāji pulcēsies noslēguma koncertā Meža parka lielajā aizstrādē manā dziesmā Tu, kopā ar folkloras kopu dalībniekiem, kopā ar pūtēju orķestru dalībniekiem, ar tautas deju dejotājiem. Un šajos svētkos pirmo reizi mēs aicinām skatītājus, klausītājus izbaudīt kokļu mūzikas koncertu, jo pirmo reizi skolēnu dziesmu un deju svētku procesā koklētāji pulcēsies savā koncertā Lielajā ģildē. Pirmo reizi ar lielu uzvedumu mūsdienu deju kolektīviem uzstāsies izstāžu centrā Ķīpsalā, kur rādīs savu programmu, te mēs esam. Un šeit sasaucas jau tas, ko es iepriekš minēju, saistība ar mūsdienu tehnoloģijām, ar mūsdienu vidi, ar interesēm, kas ir jauniešiem, lai būtu pašiem interesanti kopā visiem dzīvot. Koncertu programma tiek veidot ļoti plaša, vairāk nekā 20 dažādu nosaukumu pasākumi, gan maksas koncerti, gan maksas pasākumi, kuri ir nepieciešami atsevišķi sēdviet, gan Rīgas viesiem būs iespēja apmeklēt ļoti daudz pasākumus, kas būs bez maksas, Vērmanes dārzā visas nedēļas garumā, lai redzētu bērnu sniegumu, viņu gatavošanos un ieguldīto darbu. Lai svētki taptu, ir jāiegulda un jāiesaistās ļoti lielam cilvēku skaitam. Tie ir gan vecāki, pieļauju, ka arī kāds no jums klātesošajiem ir vecāks un tur īkšķus par saviem bērniem. Ir ļoti lielu darbu jāveic pašvaldībām, lai sarūpētu tērpus, lai nodrošinātu bērnu nokļūšanu līdz Rīgai, lai uzturēšanos Rīgā nodrošinātu. Ir ļoti liels darbs jāiegulda arī daudz un dažādām institūcijām, kas strādā sadarbībā ar Valsts izglītības satura centru, lai varētu nodrošināt drošību, kārtību, svētkos un viss noritētu kā nākas. Un, protams, mēs neiztiekam bez svētku atbalstītājiem. Un šeit arī ir lielais paldies visiem atbalstītājiem, kuri ir piekrituši un kuri ir kopā ar bērniem, kuri novērtē bērnu devumu mūsu Latvijas izaugsmē. Un šodien īpaši paldies mēs sakām gan Svedbankai, gan mūsu draugam jau ilgstoši jau trešajos svētkos Kārumam. Paldies! Atējie drīz tādu mazu papildu jautājumu, kad aktīvi norits, kādi ir rezultāti, kā bērni ir sagatavojušies jūsuprāt, kāds ir atsauksmes? Atsauksmes ir visnotaļ labas. Es pati esmu piedalījusies skatējis, vērojusi gan vokālo ansāmļu sniegumu, gan piedalījusies tautas deju kolektīvu skatējis. Bērni ļoti atbildīgi gatavojās, ir sagatavojuši apgūšu repertuāru un visi gribētu piedalīties. Bet svētki ir īpaši. Un svētkos piedalās tie, kuri būs pelnījuši, kuri būs izturējuši lielo konkurenci. Paldies! Tālāk aicināšu Ingu Krišanu izstāstīt par svētku radošo koncepciju. Kā radusies un kā tā jāaizstrot? Es jums izstāstīšu pasaku. Pār izslāpušu zemi lidoja ezers. Zemnieki smiltenē sauca, sauca, nenosauca ezeru lejā. Vīri uzvalkos smilšu ielā, sauca, sauca, nenosauca ezeru lejā. Smilšu kastē spēlējās bērni. Smilšu kūkas cepu un runāja, kas viņa nākotnē grib būt. Viens puisītis teica tā, es būšu latvietis. Un tajā brīdī ezers nolaidās blakus smilšu kastē. Saskrēja vīri uzvalkos no smilšu ielas. Saskrēja sievas smilšu krāsas matiem un līdz smilšu krāsas kanniņas. Sabrauca zemnieki no smiltenes. Viena sieviete teica, cik labi. Tagad mūs vairs neizskaisīs kā smiltis vējā. Bērni, ejam mājās.
Un tad, kad viss bija aizgājuši, smilšu kastē palika nospiedumi. L, A, T, V, I, T, IS. Tā radās burpi. Burvīgi, vai ne? Burps ir maģisks, jo viņš sevi ietver ideju, kas mums ir jāatklāj. Un savā ziņā burps ir ļoti praktisks. Viņš mums dod nojausmi par kaut ko, ko mēs esam apgūši, kas mums jāliek lietā. Un koncepcijas pamatā ir izpratne par to, ka skolēnu dziesmu un deju svētki ir vispārējo latviešu dziesmu deju svētku ābece. Jo katrai jomai mēs sakam, lai to apgūti ir savā ābece. Un katrai ābecei uz vākai ir trīs burti A, B, C. Un katram mums ir savi iniciāļi, man tie ir IK, jums katram savi, jums ir savi, un to, ko jūs rakstat, tie arī burti, ko jūs pēc tam jūs paši atšifrēsiet. Nu, lūk, un šī spēle, burtu spēle, burtošanās, kas reizē ir arī neziņa, kā viņš savieno un kā mēs veidojam, rada šo burvību. Dziesmu svētki ir lielā noslēpuma atklāšanas brīdis. Tas noslēpums, ko mēs no tautā no vienas paudzes otrā nododam. Un, lai tas patiešām būtu pilnskanīgi, lai mēs katrs varētu skanēt, un lai katrs pats un arī līdzi skanēt, tad ir jāmācās tieši tā kā skolā. Un tieši tāpēc burtu burvība. Burtu burvība vai burtu burvība? Tā kā nu grib iet? Burtu burvība vai burtu burvība vai burtošana? Burts ir maģis. Mēs katrs varam to lasīt un uztvert savādāk. Bet tik un tā mēs to domājam latviski. Tad to, kā šis koncepts iedzīvināsies dažādos pasākumos, tālāk došu vārdu atgriezīmē. Jūs jau redzat šeit uz ekrāna dziesmu svētku logo. Varam viņu dēvēt katrs, kā mēs gribam. Šī ir radošā iztēle, radošā iedvesma. Mūsu logo dzīvo dažādi. Skaita, muzicē, spēlē, skan. Katram ir sava izdomajā pielieka, lai viņš darbotos. Idejas autore ir māmiņa, skolotāja Elīna Elere. Un radošā grupa strādā, lai logo būtu interesants, lai dzīvotu gan televīzijā, lai skanētu radio, lai skanētu vides reklāmās, lai skanētu pašvaldībās, pilsētās, uz ielu stabiem, baneros, visdažādākajās vietās. Šobrīd mēs šodien atveram un sākam strādāt ar mūsu dziesmu un deju svētku mājaslapu. Un šodien ir tas pirmais nopietnais lielais knikšķis, lai sāktu darboties dziedumdejo.lv. Tā ir oficiālā dziesmu svētku? Oficiālā dziesmu un deju svētku mājaslapa. Šobrīd arī sāk darboties sociālie tīkli, sociālie konti ar mirkļa birku ZSV. Tiesmu svētki. DSV. Burti. Lūk tā. Un šodien mums ir arī tāda īpaša reize, kad no burtburvības atvērsies brīnums un sāks dzīvot īpašais, tikai šo svētku īpašais alfabēts. Alfabēts ar savu ideju, ar savu vārdu, ar savu radošumu, alfabētu mēs šodien sāksim atvērt, un alfabēts atvērsies līdz pašiem svētkiem. 5. jūlija vakarā tiks atvērts viss alfabēts. Un šobrīd alfabēts mums gatavojas, lai tūlīt sāktos atraktīvās darbības. Jo gandrīz katru preskonferences darbinieku vismaz no manas kreslo plangu mēs aicināsim pie datoru atvērt savu alfabēta burtu. Un kā pirmā es aicināšu izglītības un zinātnes ministri, Pārīti Sēli. Izglītības ministri ticis nevienkāršākais burts un uzmēķinot šo te burtu mājaslapā. Mēs redzam, ka ir rakstīts vārds ļaudis, tad vērtība ļaudis, ja mēs zinām, tad senajiem latviešiem vārds ļaudis tika lietots arī šādās izteiksmēs. Tā ir īpaši cilvēki, gudrākie cilvēki, drosmīgākie cilvēki, izcilākie cilvēki, bet savā ziņā ir arī ļaukšanās.
Tas arī vārds ļoti, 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 kas bērnam ļoti patīk. Un zem šī buka slēpsies karjeras tests, kuru mēs arī lūksim jums izpildīt. Tad mēs redzēsim, kas no jūs būsiet par ļaudi, kādu jūs varētu būt dziesmu svētkos. Jā, mēs visi redzēsim uz ekrāna, kas notiek. Jūs varat nospiest sākumā. Tas. Mācītos ne tikai eksaktās zināšanas, bet arī no kultūras vērtības, un tieši tie ir viņi, kas mūsu kultūra ir mēs. Un mēs arī no savas puses lielā mērā atbalstam šos svētkus, jo mēs esam lepni par to, kas ir kļuvuši par atbalstītāju, jo mēs ticam, ka šī ir viena no mūsu kultūras tādām no nacionālas identitātes piemēriem, tieši dziesmu un deju svētki. Un mēs no savas puses izvēlējušies tieši izglītību kā tādu mūsu sabiedriskā atbalsta jomu, jo mēs ticam tieši izglītībā Latvijas nākotnē. Un izglītības pamatā noteikti ir skolotāji, un skolotāji ir tieši tie, kas mūsu bērnus audzina par tādiem cilvēkiem, kā mēs gribētu to teikt ļūt. Tādēļ paralēli šim mūsu atbalsta, mēs dziesmu svētku ietvaros gribam arī piedāvāt tādu
speciāls skolotājs stipendija, tie būs 25 000 eiro, kas sadalīsies 50 skolotājiem dažādos reģionos un katram. Un, principā, būs iespēja ietekmēt, kuri skolotāji tad tieši saņems. Jau kāds var izvirzīt tieši tos skolotājus, kuri viņaprāt būtu pelnījuši tādu nelielu papildus atbalstu par to darbu, ko viņi ir ieguldījuši. Un arī kā tādu simbolu, kur tam mēs esam izvēlējušies zalkti, un tādu simbolisku S burtu, kas to atgādina, ja mums prāt, zalktis ir tas, kas mūsu tādā nacionālā skatā simbolizē gudrību un zināšanas, un noteikti skolotājs ir tieši tas. Jā. Tādēļ gribētu arī šos pats piesprautus, gribētu arī tādas S burtas dāvināt arī mūsu pārējiem kolēģiem šodien. Jā. Pēc preses konferences lūkšu jūs visu piesprautu burtu es un mūsu iesakvēties lielā skaistā kopjotē. Paldies, Lielas! Kā nākamo burtu mēs aicināsim apsvērt trīs piesaimniekām Zlavas priekšsēdētāju Nēmē Jigī. Ir bijis jaunatnes tiesmu un tēvu sveitku atpaktais 15 gadus. Vīde mums apkārt nemitīgi mainas, tomēr katrai tautai ir savas nacionālās vērtības, kas laikā kaita paliek nemainīgas. Tik salucinozi savas mazams valstīm, kā Latvija tiesi izcivotāju skaitasīna kultūrnacionālās vērtības vienmēr ir bijusas uz uzi ļoti svarīgas. Un ciesmu un tēļu svētki ir tas notikums, kurzī vērtības tiek nodotas no paucēs paucē. Es pats esmu no mazākas valsts kā Latvijā, līdz pārdo esi personīgi spēju identificitis un jūs cik svarīgais ir sādas tradīcijas. Mūsu pienākums ir sargāt un atpalstīt so kultūrnacionālo mantojumu. So lepnumu. Ir svarīgi nodot tradīcijas jaunākai paucējas atras veidu, kā palicēt savienot jaunatnes spēcīgo energiju ar sim tradīcijām un darīt visu iespējumu, lai katra nākosā auce tas turpinātu. Tiezi Latviju ārzemēs asociēt tiezi ar seit razotiem produktiem, piemēram sprotam un Rīgas menu palzam, ēdos kādus, kandrīz tikpat ilgi cik kārums atpalstāt jaunatnes ciesmu un tēļu svētku, Latvijā kā valsts nereti tiek asociēta ar zemi, no kurienes nāk kārums. Mums gribētos ticēt, ka kārums ir viens no kultūras, biznesiem ārzemēs pivojosai. Un viņi atpasīs Latviju kā karusēm. Kur gan cits? Ja ne karums kultu piemērotāks atpalstītais saļiem, bez turistiem, kultūras, pasākumiem, kā ciesmu un tēju svētki. Garīs mūsu vienākums un vēls pots. Šie irgi ienēsli, kāpēc es man sodien seit un kāpēc es man bijušu jau 15 gadus.
Tāpēc no savas puses darīsim visu izpējumu, lai aicinātu jaunu pauci saklabāt so tautas vērtību, latviešu tautas ciesmas un tējas. Paldies! Sorry, let me turn to English now. Atvainojos, ka tagad es turpināšu angļu valodā. I hope this is even much easier to you. So, letter E. According to our view, rising up inspiration. We will try to do our best to young generation to invite them to be more closer to historical habits, traditional, ethical, traditional, cultural traditions, to look at these cultural traditions with creative view, to look at their the bookshelves, to find the right song, and to take it, to learn it, to record it, and send to us. Mūsu darbs jāatklājot šo burtu ir iedvesma, ko mēs arī vēlamies jauniešus un bērnus aicināt tieši izmantot šo iedvesmu, izmantot šo iedvesmu, kur viņi varētu smelties no savām sapņiem, no saviem senčiem, savas etniskās piederības un senatnes, un izmantot šo iedvesmu, ko viņi smēl šie senatnē, un pieeja ir radošu potenciālu un to padarīt par kaut ko nebijuši jaunu. Kaut te varoties grāmatplauktos, atrast ko jaunu, izmantot to, radīt to nes tālāk un piedāvāt arī mums. We hope such kind of activities, such kind of consents will help them to hold these historical cultural traditions and even why not to develop them. Mēs ļoti ceram, ka šāda veida iedvesma viņiem palīdzēs ne tikai saglabāt šīs tradīcijas, kas jau ir mantotas, bet arī tās turpināt attīstīt un pilnveidot. That's why we will very soon publish our ideas to present such kind of consent or competition, which will mostly take place in the internet environment. Un tāpēc arī mēs vēlamies turpināt savu darbu un arī piedāvāt šādu veidu konceptu, kur mēs šīs idejas varētu būt apvienotas un publicētas. Let them present, recorded by themselves, the songs and why not dances as well. Lai šiem jauniešiem būtu iespēja ierakstīt un atstāt, saglabāt mūsu tālākai skatīšanai un izpētei gan dziesmas, gan iespējams arī idejas. And according to our view, both of them, the historical folk songs and why not created a new basing of folk traditions of course, but the new songs as well, both of them are welcome. Un mēs ļoti aicinām jauniešu tiešām iesniegt ne tikai šādas jau tradicionālas tautas dejas, jau kas ir pazīstamas, bet arī radīt ko jaunu, kas varētu kļūt laika gaitā par pieņemtu tradīciju. And all of you are invited to participate, all of young ensembles, as there I can see, all of choirs, any kind of organizations. Un visi no jums klātesošajiem koglētāju ansambles, arī visi izpildītāji, mākslinieki gan gados jauni, gan arī citi kolektīvi, esat aicināti iesaistīties šajā mums piedāvātajā akcijā. And in case you are not singer, you can participate there with voting. You have to make your own choice who looks best of them to you. Un iespējams, ja mēs paši neesam izpildītāji mākslinieki vai dziedātāji, mēs varam piedalīties ar savu balsi, balsojot par to, kas mums vislabāk patīk. That information about this consent will be published very soon when everything is clear for us. Un pavisam drīz mēs arī informēsim jūs vairāk par šo akciju, par šo konceptu, ko esam izstrādājuši. And finally the winner, the test songs according to the voters will be recorded and will be presented
I hope even why not in the song festival. Un es ļoti ceru, ka tā galvenā balva, tā galvenā iespēja šīs akcijas uzvarētājiem būs šo dziesmu ierakstīt, izdot un iespējams arī dziesmu svētku laikā piedāvāt klausītājiem. But the great arts are always and should be ahead of us, but some pragmatic things around us are important as well. Mums apkārt ir liela māksla, un tā ir ļoti svarīga, bet ir svarīgas arī pragmatiskas un praktiskas lietas. That's why we will take care about all of participators, young singers and dancers, and we'll give them the bag, which will help them to keep their stuff close to them. Un tāpēc mēs arī vēlamies tīri praktiski atbalstīt visus dalībniekus, sniedzot viņiem šādu ceļa somu, kurā būtu viņiem noderīgas lietas, kad pat pie rokas. And I have a great pleasure to give such kind of bags to my colleagues behind this table as well. Un es priecājos arī šī soma šodien pateikt saviem kolēģiem pie šī galvas. Thank you. Kārums. Always, of course, Kārums. Es tikai piepildīšu, ka Gārķie Kārums pirmie pašu laiku steļu pie maziem un lieliem kašu dalībniekiem, bet šādus te būtus un pārsteigumus arī līdz par 5. jūlijam mums atvērs arī citi atbalstītāji, kā Latvijas mobilais telefons, Latvijas valsts meža statela un arī daudzi citi, tā ka pārsteigumi mums vēl tikai gaida. Bet kā pēdējo burtu atvērt šodien, es aicināšu apgriezi, un tas būs burts. Tāpēc, kas man kādu labie paskaidrīt. Mēs atvērsim burta, ka varbūt kādam likās, ka kārums sērs, ka burta, tas ir mums organizatoriem. Un kāpēc varas burts, ka rakstīts ir kokle. Pirmo reizi, kā jūs minēju, šajos svētkos būs kokļu mūzikas koncerts. Un ja par velti šodien arī klāt ir vīri no kokļu mūzikas koncerta dalībniekiem, un koncerts būs interesants. Šobrīd kokle vairs nav tikai tradicionālā kokle, kokle aug, kokle mainās, attīstās, un ne par velti koncerta nosaukums ir manas kājiem jūtīgā kokle. Thank you.
apģēri Kristīnas Ojelas, laikam, autorīt valstīt. Bet tas, ko es redzēju uz ekrāna, bija tieši tas pats kokļu kvartets, kurš, kā mēs redzējām, atskanīja vienu populāru izstrādes opusu, un tas ir filmē Svedbankas ēkā, laikam savēja, Svedbankā strādā, un vēl es ir 25. Stāsts, piemēram, 16. Līdz ar to mūsu oficiālā daļa preskonferencē ir beigusies. Jūs varat uzdot individuālus jautājumus visiem dalībniekiem, pēc tam, kad viņi nopčirpēsies visi kopā zaušiem. Un kāpēc tas ir jāpēc īstu komentāt par biļetēm. Kad? Biļetes būs maija otrajā pusē. Biļešu tirsniecība tiks uzsākta maija mēnesī. Maija mēnesi otrajā pusē. Jā, tātad uz ģenerāla mēģinājumiem, koncertu ģenerāla mēģinājumiem, tas ir uz putei orķestru ģenerāla mēģinājumu, uz tautas dēļ lielu koncertu ģenerāla mēģinājumu un uz Mežaparka lielās izstrādes koncerta ģenerāla mēģinājumu. Biļešu cenas būs 2 eiro un 4 eiro. Uz koncertiem, kuros ir nepieciešama atsevišķa sēdvieta, būs biļetes un biļešu cenas būs no 6 eiro līdz 20 eiro. Kurā tirdzniecības tīklā varēs nopirkt, tas tiek izsludināts publiskais iepirkums, un tad mēs redzēsim. Jā. Tā tikko būs izsludināts informācija, būs protams jums pieejama. Jā. Paldies, Māra, arī par jautājumu. Tā, paldies jums, Lielas. Ceramies jums atgriepēšanos un jālošanās. Tā bildes. Nē, tad padoms jāpapos ar nejūsus. Jā, tikai Latvijas nav. Jā, tad es viņām, bet kā jums?